Dinaburgą, Borisoglebską, Dvinską, Daugavpils. Mūsų mylė pilsetą svinsavo 746 dzimšanas dienų. Nuo visas sirds sveicu ikvienu Daugavpilieti mūsų kopīgajo svētkos. Šie svētki dāva mums vienotības sajūtu un apziņu, ka ikviens no mums ir atbildīgs par dzimtas pilsētas liktini. Tikai no mums pašiem ir atkarīgs, kada būs pilsēta, kur mēs visi dzīvojam, mācamies, strādājam, audzinām bērnus un mazbērnus, plānojam nākotni. Daugavpils savdabība slēpjas šeit, dzīvojošo daudzo tautību kultūra, vēsturē un tagadnē. Vecākas paudzēs, vērtīgajā pieredzē un mūsu jauniešu enerģijā. Bet tomēr Daugavpils galvenā bagātība ir cilvēki, jūs, dargi pilsētas iedzīvotāji, kas veido šo īpašo silto, pozitīvo un labestīgo gaisotni. To pamanā un uzsver visi, kas atbrauc pie mums ciemos. Un tas ir ikviena daugavpilieša lopelns. Ikviena, kas dāvā Daugavpilī savu mīlestību un rūpes, kas tic tās panākumiem un nākotnē un dot ienesumu tās attīstībā. No sirds vēlu, lai labestīguma un laba noskaņojuma enerģija šajās dienās kļūtu par mūsu pilsētas svētku galveno rotu. Daugavpilī vēlu plaukt, nepārtraukti attīstīties un saglabāt šo neatkārtojumu omulību un enerģiju. Bet tik vienam no jums stipru veselību, panākumus un, protams, mīlestību. Lai laimē valdā ikviena ģimenē un labklājībā ikviena māja. Sveicu svētkos, daugavpilieši! Daudz laimes, Daugavpils!